Re, viss ēters ir te! Jaunākajā simfoniskā hita sērijā publika piedzīvoja tikšanos ar 19. Gadsimta zvaigzni, ungāru komponistu, pianistu, pedagogu un diriģentu Franci Listu. Mūzikas karjeru kā pianists sācis jau agrā bērnībā, Lists tikai vēlāk pievērsās kompozīcijai. Koncertā atskaņotais pirmais klavieru koncerts ir viens no pianistu meistarības pārbaudījumiem joprojām. Šīs dāvanas lielas rokas, spēks un tā tālāk, tas ir tikai plus un bonus, kas, protams, daudzām, varbūt kaut kādām tādām tehniskām vietām ir milzīga priekšrocība, kur mēs pat nekad nevarētu izdzīvot un nezinām, kā tas ir. Ir vietas, kuras ir jātrenē, tāpēc, kad viņas ir jājaudā, tā teikt, aizsniegt, kas varbūt citam nāks vienkārši tāpatās no dabas. Lists savas dzīves laikā ļoti daudz ceļoja. Tas atspoguļojos arī viņa mūzikā, kas 19. Gadsimta romantisma stila ietekmē bija ļoti kontrastaina. Lists veicis daudz atklājumus mūzikas harmonijās, melodijās un formās. Lists used to travel a lot. Viņš redzēja daudzas valsts, kas tam laikam bija diezgan neparasti. Man šķiet, ka viņa mūzikā var dzirdēt daudzas iedvesmas avotas. Viņš pat ir pabijis manā dzimtenē Igaunijā un uzstājies ar koncertu. Tas pierāda, cik daudz viņš ir redzējis, atklājis un piedzīvojis savas dzīves laikā. Un mūzikā ir dzirdamas interesantas krāsas no visas pasaules vai precīzāk visas Eiropas. Koncertu sērija kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri iecerēta, lai vieglā formā iepazīstinātu jauniešus ar akadēmiskās mūzikas pasauli. Bija baigi forši, viss bija izcili. Nu, neko vairāk nevar pateikt. Vai bija iespaidīgi? Vai tu par Franci Listu kaut ko zināji? Jā, zināju. Nu, ka tagad tu zināji kaut vairāk? Nē. Ļoti interesants. Arī diriģents bija interesants. Viņam laba angļu valoda. Mums labi viss pastāstīja. Smuka nodiriģēja. Es neko nezināju par komponistu, bet man ļoti patika. Jā, viņš bija dzirdēts agrāk, bet nu, koncerts ļoti brīnišķīgs, interesants un arī jā, un ļoti patika. Ar Franča Lista mūzikas pasauli tuvāk iepazinās arī Līga Gaigala un Ugas Burjāns, Latvijas televīzija.